Re! Viss ēters ir te! Bet kādu ainu atklāja jaunākie partiju reitingi? Ja Saeimas vēlēšanas notiktu rīt, lielākais atbalsts aizvien būtu partijai Saskaņa 20,6%. Tā sako KPVLV 10,4% un jaunā konservatīvā partija ar 8,9%. Tad Zaļo un Zemnieku savienība 6,6%, Nacionālā apvienība 6,5% un apvienība attīstībai par 6,2%. Ar lielāku atrāvienu sako Jaunā vienotība 4,2%, Latvijas reģiona apvienība 3%, Latvijas Krievu savienība 2,4% un progresīvi ar 2,3%. Par citām partijām 0,1%. Salīdzinājumā ar iepriekšējo mēnesi redzams, ka reitings nedaudz audzis Saskaņai, KPVLV un Nacionālajai apvienībai, bet nedaudz sarucis jaunajai konservatīvajai partijai. Un jāpiebilst, ka aptāju veicis pētījuma centrs SKDS pēc Latvijas televīzijas pasūtījuma. Aptāju no 1. Līdz 12. Decembrim veikta visā Latvijas teritorijā, klātienē aptaujājot gandrīz 900 pilsoņus, kas sasnieguši 18 gadu vecumu.